Ievai bija, viņa mocījās 6 mēnešus apmēram ar stiprām muguras sāpēm. Un viņa vingroja, viņa veica masāžas un nu, nekas īsti nepalīdzēja. Un tad, kad viņa janvārī atnāca uz dievkalpojumu, tas gan nebija dziedināšanas dievkalpojums, tas bija parasts dievkalpojums ikdienas. Dievs viņu dziedināja arī tādā dievkalpojumā, kur īpaši pat netika aizlūgts par katru cilvēku. Un tagad viņa pastāstīs vairāk, kā tad tas notika un kā viņa tagad jūtās. Mani sūtīja liela apkārtceļa šeit. Labdien, es esmu Ieva. Man ir 47 gadi, man ir 3 pieauguši bērni, visi jau beiguši augstskolas, šogad būšu vecmāmiņa. Īsti par sevi, es esmu piedzimusi un izaugusi 5 bērnu ģimenē, ļoti mīļā un jaukā ģimenē, ja es atceros savu bērnību, tas bija tā kā tāda saulaina sala. Un tētis un memīte mūs ļoti mīlēja, nu atdeva visu mums. Un mums bija arī vecvecāki un visādas vecākas radinieces, visi viņas ticēja Dievam. Un kaut arī vecāki faktiski bija vairāk vai mazāk ateisti, ziņas par Dievu nonāca līdz manim ļoti ātri. Man vecmāmiņa lūdza Dievu mājās, un man bija auklīta cīlīte, kas bija katoļu draudzē korī, un viņa bija soliste, un ja viņa palūdza Dieviņu, tad visas lietas notika. Un tā, ka mēs paaugāmies, tad mēs teicām, nu cīlīt, man ir eksāmens, lūdzu palūdza Dieviņu, un eksāmens tika nolikts. Bet paši mēs nelūdzām. Zināju, ka es esmu kristīta, man bija krustmāte, es gāju pie krustmātes reizi mēnesī, un es zināju, ka ir bijušas tādas kristības, ka es esmu aiznest uz baznīcu, man ir uzlietas ūdens uz galvas, un es esmu nokristīta. Un tās vēl bija tādas ziņas, ka ir tādas lietas. Bet tad, kad es biju pusauģu gados, tas, ka mani vecāki bija bez Dieva, noveda līdz tam, ka viņi šķīrās, un tas laiks bija ļoti smags, un es faktiski aizbēgu no ģimenes aprecoties, un es aprecējos 17 gadu vecumā, un 21 gadu vecumā man jau bija 3 bērni. Ja jūs meitenes kādus te sēžat, jā, 21 gads, man bija 3 bērni jūsu vecumā. Un mēs aizgājām uz laukiem, mans vīrs bija skolotājs, un es bērnu audzināju vienu pati, un tikai visu galā nekāda vaina nebija. Jo laikam jau ģimenē bija iedots tāds pamats, ka mēs ļoti daudz ko pratām darīt, mums bija liela brīvība, mēs nebaidījāmies kļūdīties, nebaidījāmies uzsākt un darīt, un es ļoti agri sāku pelnīt naudu ar visiem 3 bērniem šuvu un strādāju mājās, un daudz neatpalika no vīra ienākumiem. Bet, protams, tā kā es arī biju vienkārši aizbēgusi no kaut kā, no vilka pie lāča, tad, protams, ka manā ģimenē arī radās problēmas, un es sāku meklēt Dievu. Tas sākumā bija, protams, katoļu baznīca, kur es uzzināju, ka es nevaru tikt iesvētīta, es nevaru saņemt svēto vakarēdienu, jo es neesmu iesvētīta, savukārt iesvētīt mani nevar, jo es neesmu laulājusies, un es ļoti apvainojos uz katoļu baznīcu, un es vairs negāju vispār nekad. Pie nākamās lielās dzīves kaut kādām lielajām ķezām nonācu luterāņu baznīcā, kas bija atvērta, kas bija, jāsaka, ļoti neitrāli pret to, pret manām individuālām izvēlēm, un es nonācu līdz tam, ka tiešām es nometos ceļos, es lūdzu Dievu. Es pati sāku dziedāt draudzes korī, un es jūtu, kā man tas ceļ, ka es slavēju Dievu. Es nesapratu, ka tas ir tik svarīgi, bet tas man ļoti cēla. Bet laikam jau tomēr ar to nepietika, jo pagājušāds gads bija ļoti grūts manā dzīvē. Man ir šobrīd līdzdalība 2 uzņēmumos, un es taisu lēles, skaistas latviešu lēles, baibas un ieviņas un visas citas, un arī reizēm rakstu dzeju, tāpat kā Agita, jā. Un stāstus rakstu, bet man nomira tētis un mamma pagājušā gadā, un arī uzsākām jaunu projektu uzņēmumā. Šis gads bija ļoti, ļoti smags, gan fiziski, gan morāli, gan garīgi. Un es nonācu dziļā depresijā, man radās visādas veselības problēmas.
atceros, bija šausmīgi dusmīgi vasarā, mēs braucām uz nometni un es ņēmu un ar dusmām stiepu smagas somas uz mašīnu. Un, protams, ka dusmās viss ko sadara, bet pēc tam es nedēļu varēju nevarēju nepiecelties, neapsēsties, ne gulēt, ne stāvēt, nezināju vispār, kur likties. Bet tā kā es pie ārstiem negāju, principā man nepatīk tādas lietas, jo es katru dienu vingroju, uzskatu, ka nu, tas ir svarīgāk, nevis iet pie ārstiem. Bet muguras sāpes nepārgāja. Un arī no depresijas netika vaļā, lai arī katru nedēļu gāju uz dievkalpojumu un pat lūdzu, bet varbūt to nedarīju no sirds, varbūt es nezināju, ka tas varbūt jādara katru dienu. Un tā gadījās, ka vienās vakariņās ar mūsu draudzes Džanetu, Džaneta iestāstīja par Ilzi dziedināšanu un arī par savu dziedināšanu, Un tās ziņas kaut kā man vienkārši palika prātā, bet tad, kad man bija ļoti, ļoti smagi un Džaneta atkal nejauši ienāca pie manas veikaliņā ciemos, es viņai teicu, zini, es gribu aiziet līdzi uz jūsu dievkalpojumu. Un tā es atnācu, biju nedaudz šokēta par skaļo mūziku, par mācītāju džinsenēs, kas skaigā riņķi šurp turp. Un man bija grūti sagaidīt dievkalpojumu beigas, bet tā slavēšana, tā dziedāšana no sirds un lūkšana no sirds. Nu, es jūtu pilnīgi tirpes par visu augu mejot. Un pēc trim dienām es pēkšņi atrapos. Paklausi, man nesāp mugura. Un tad man uzaicināja arī uz lūkšanu grupiņu. Un es sāku iet uz lūkšanu grupiņu. Un es jūtu, ka nu, vispār man depresija pāriet un visas tās zaudējumas to sāpes pāriet, un atkal pasauli liekas skaista, un esmu darbspējīga, un man nesāp arī vairs rokas, un nesāp spranda, un nesāp vispār nekas. Nu, lūk, un es gribu pateikt, ka Dievs tiešām ir dzīves, Dievs ir tagad, un es to tagad tikai saprotu, ka nav jālūdz svētā jaunā Marija, lai viņa lūgtu par mani, nav jāiet pie tantiņām, lai viņa svārītu tēju un lūgtu par mani, Dievs ir dzīvs, mēs runājam ar viņu, mēs viņu lūdzam, mēs viņu pieņemam, viņu žēlstību, viņu glābšanu, un viņš dziedina gan garu, gan miesu, mums atliek tikai ticēt, atliek tikai pašiem nolēmt, piedot citiem, kas ir darījuši varbūt pāri, palaist kaut kādas garīgas sāpes vaļā, pieņemt glābšanu, pieņemt piedošanu no Dieva, un mēs tiksim dziedināti, un tādēļ es aicinu atvērt sirdis šodien un pieņemt šo milzīgo dāvanu, ko mums ir Devis Kristus. Slavu Dievam!